Sveiki, draugi! Kā atšķirt patiesu ticību? Jo Bībelē ļoti daudz ir runāts par ticību, vai ne? Un ir teikts, ka Jēzus nāks otrais pēc savas līgavas un nevērs cilvēkiem atņemt grēkus, bet pēc tiem, kuri viņu gaida. Vai Dieva dēls uz zemes atradīs ticību? Un kā mēs varam atpazīt, ka mēs esam ticībā? Ja, jo arī mums apostols Pāvils saka, lai mēs sevi pārbaudam, vai mēs esam ticībā. Bieži daudz mēs esam runājuši par to, ka šis pants nevienmēr tiek nocitēts līdz galam, ja, jo tālāk ir teikts, tātad pārbaudiet, vai jūs stāvat ticībā, ka Kristus ir jūsos. Ja. Un tātad, kā parādās tas, ka mēs stāvam ticībā, ka Kristus ir mūsos, respektīvi, ka mēs esam viens vesels ar Dievu. Tātad, ka nekas un neviens nevar mūs šķirt no Dieva mīlestības. Un Dieva vārds mums arī dod šo atbildi. Ja? Tas ir vēstulēs ebrejiem, kur runa iet par šo atdusu. Un ka caur to mēs arī piedzīvojam šo apsolīto zemi, proti šo sadraudzību ar Svēto garu, kur tek medus un piens. Ja? Tas ir runājot tā garīgā izpratnē. Ja? Garīgas lietas ir garīgi saprotamas. Un, protams, var teikt, ka mums arī katram ir savā dzīvē, ja, šī apsolītā zeme, ja, kaut kādā mērā, kur mēs ieejam, caur kaut kādiem apsolījumiem, kurus mēs piedzīvojam. Bet pašos pamatos, ja, tas apsolījums, kas mums ir dots, kas ir dots Ābrahamam, proti, tas ir svētais gars, ja, kuru Jēzus mums ir sūtījis, pēc tam, ka viņš ir augšām cēlies. Un tad, kad cilvēks to saprot, ka viņam ne pēc kā vairs nav jādzenās, ka viņš to saņem no Dieva žēlastības, ja, ka tas nav mūsu nopelns, un ka tev vairs nav nekas kādā veidā sevi jāsasprindzina, lai to sasniegtu, tad viņš atslāpst un atdusējās Dieva mīlestībā. Un, mīļie, tā ir ticība. Tā parādās ticība, ja? Jo, kā mēs zinām, ka tieši tā ir ticība, ja? Jo tātad ir teikts, ka viņi neiegāja atdusā neticības dēļ. Tātad tad, kad tu esi šajā atdusā, kad tu atdusējies, ja? Dieva mierā, Dieva mīlestībā, tad tu zini, ka tu esi ticībā, ka tu esi pārliecināts par to, ka Dievs ir ar tevi, ka Dievs tevi mīl, ka viss ir labi, ja, kad ar tevi ir svētais gars. Un kā tas praktiski var izskatīties? Ja, jo viena no tādām lietām, par ko mūs ļoti brīdina svētie raksti, ir paštaisnums. Un paštaisnums tā ir tāda lieta, ko varbūt dažreiz mēs domājam, ka tas nozīmē, ka cilvēkam vienmēr taisnība. Ja viņš saka, nē, man ir taisnība, ja man taisnība un punkts. Ja. Bet te nav runa par to, jā, lai gan kaut kādā ziņā arī tas tā var izskatīties. Bet tas paštaisnums, par ko mūs brīdina Bībele, ir tas pamats, kas ir veidots no smiltīm, jo tādēļ, ka paštaisnumā cilvēks paļaujas uz sevi. Un attiecīgi viņš nenostāvēs tad, kad nāks vētras, tad, kad nāks pārbaudījumi un kaut kādas situācijas, kur viņa spēka nebūs pietiekami. Ja? Un tāpēc svētais gars mums atklāja šo grēku, ka mēs neticam, lai mēs ieietu Dieva atdusā, proti atdusētos viņa mīlestībā, ja? Pilnīgi pārliecināti par viņa mīlestību. Un tas tad izskatīsies pilnīgi savādāk nekā paštaisnums, kurš pasludina ticību, ja? Kad es ticu, un tāpēc es visu laiku esmu tāds uzvilkts, es visu laiku esmu tāds hip hip hurrā un aidā un tā tālāk. Ja? Un kur cilvēks it kā sev tā kā kultivē, viņš tev sev tā kā uzkurbulē, jo viņš būtībā paļaujās uz šo savu spēku, ja, uz šo savu tādu vienmēr tādu varēšanu būt zirgā. Ja. Un savukārt svētie raksti saka, kad apostols Pāvils saka, manā nespēkā tavs spēks varens parādās. Ja. Un kā tad tu to varēsi piedzīvot, ja, vai es vai mēs? Tātad, ja mēs reāli arī piedzīvojam to, ka mēs kādreiz esam nespēkā un
ka mēs piedzīvojam to, ka tajā Dieva spēks varens parādās, ja? Un to nekā savādāk mēs nevarēsim kā vien ļaujot tam būt, ļaujot tam notikt, ļaujot to piedzīvot sev, ja? Un man ļoti patīk, kad šīs attiecības mums ar mūsu kungu Jēzu, ka šī sadraudzība svētajā garā, ja, ka šī tēva mīlestība bieži tiek parādīta, šīs cilvēka attiecības ar Dievu svētajos rakstos kā tāda deja, ja, kur ir šī sadarbība kā no vienas puses, tā no otras puses, ja. Un tur var arī būt kaut kādi strīdi, ja. Mēs zinām, ka draudz tiek nosaukt arī par Kristus līgavu, ja, un mēs zinām, ka dažreiz arī mīlnieki strīdās, ja, tā ir tāda mīlestība, tās ir attiecības, kurās ir viss šis emociju spektrs, ja, visa emociju gama, kur ir jūtas un pārdzīvojumi, un bieži vien Dievs tieši to arī sagaida, kad mēs būsim patiesi, ja, savās emocijās, savās jūtās, un šeit, protams, neiet runa par to, ka par kaut kādu visatļautību, ja mums jābūt uzmanīgiem, ko mēs runājam, ko mēs izrunājam, ja, jo tā kā arī tieši šajā pašā piemērā vēstulēs ebrejiem par Dievu tautu tūkstnesī tiek minēts, ja, ka kādi tur burkšķēja, ja, uz Dievu un aizgāja bojā tūkstnesī, ja, un ka tādā veidā arī parādās neticība. Ja. Bet tātad un tomēr, ja var būt situācijas, kur cilvēks tā kā kur viņš piedzīvo savu spēku robežu, ja, kur viņš tā kā, varbūt pat kaut kādu vilšanos vai kaut kādu tādu tā kā sabrukumu vai kaut kādas citas tādas emocijas vai stāvokļus, kurus mēs uzskatām par negatīviem. Ja. Un interesants ir tas fakts, ka cilvēks bieži tieši tad pirmo reizi saskarās ar to, ka Dievs no viņa nekur nav aizgājis un neaizies, tikai tāpēc, ka viņš cilvēks ir atļāvies būt vājš, noguris, vīlies vai paties. Un tāpēc tā ir ļoti svētīga pieredze, ja? Bet te atkal parādās tas moments, ja, kad mēs bieži sajaucam, mēs to saucam citādākos vārdos. Ja? Tātad tur, kur patiesa ticība, kas parādās šajā atdusā, šajā atklātībā, ja? Un spējā būt pašam un arī tā skaitā vājam, ja? To mēs saucam par kaut ko citu, ja? To mēs saucam par šaubām, lai gan, pieņemsim, šādā konkrētā situācijā tas, ka cilvēks tā spēj atdusēties, respektīvi tā parādās šī atdusa Dieva mīlestībā, tas arī parāda tātad šo ticību, ja? Tātad tieši to, ka viņš nešaubās par to, ka Dievs ir ar viņu un ka nekas viņu nevar šķirt no Dieva mīlestības, pat tad, kad viņš ir nogurs, pat tad, kad viņš ir vīlies, pat tad, kad viņam nav spēka, viņš vienkārši atdusējās tēva rokās pie Jēzus krūts, ja, kā apostols Jānis, un ir svētā gara apčubināts un stiprināts un samīļots, ja. Svētais gars viņu padzirda, sasilda un atkal paceļ un pieceļ, ja, jaunā spēkā. Tā tās attiecības tā kā veidojās, ja, tieši tāpatās arī no otras puses var būt situācijas, kur mēs jūtam un skaidri saprotam, ka šis ir tas brīdis, kad man ir jānožēlo kaut kāda sava rīcība, kaut kāds savs, jāmaina kaut kāda trajektorija, ja, pa kuras virzos un tā tālāk kaut kāda savu izpratnē, ja, un tu to skaidri tā kā saproti, satver garā, ja, kad šis ir tas brīdis, kur tu nevari cimperlēties, ja. Kur mēs varam to ļoti labi redzēt, to, par ko es tagad runāju, ja, to, kad ar Dievu tās attiecības ir dzīves un ka vienmēr ir šīs divas puses, ja, un ir šie dažādie stāvokļi un tāda tā kā deja tajā visā, ja. Jonas grāmata, ja, mīļie draugi. Šeit mēs redzam gan Jonu, kurš ir iespītējies, kurš ir izdomājis, ka viņš to nevar un negrib, ka viņš ies otrā virzienā, citā virzienā nekā Dievs viņam saka, ja. Bet Dievs viņu tā smuki savā mīlestībā, ja,
smuki pagriežu viņu tā uz otru pusi, ja? Un man tā šķiet, ka tā ir brīnišķīga ziņa, mīļie draugi, kad esot Dieva rokās, mēs vienmēr būsim drošībā, ja? Un varam zināt, ka Dievs mūs turēs uz tā ceļa, ja? Un savukārt mēs redzam šo te pilsētu Nīnive, ja? Kura ir bezdievīga, ja, kuras grēki ir nonākuši līdz Dievam, ja, šajā stāstā. Un tātad viņai dzirdot Jonas šo te tekstu, ja, kad drīz viņai gals ir klāt, viņa bez īpašas aizdomāšanās un kaut kādas pretošanās, neskatoties uz to, ja, ka tātad tie grēki, tas grēku mērs tur ir pilns, un tātad tur nav bijuši kaut kas tāds vienkāršs, ja, tur ir kaut kas ļoti nopietnas sadarīts, ja. Tātad šī pilsēta bez domāšanas pieņem šo vēsti un metās nožēlot grēkus, ja, un pats ķēniņš, pats pilsētas valdnieks, ja, tad izsludina šo te kopīgo gavēni, un Dievs maina savu viedokli. Ja. Tātad šeit mēs redzam gan to, ka Dievs tā kā, ja tā var teikt, tādā pusauģa slēngā, ja, skrien pakaļ, piesim tam savam kaut kādam izradzātajam, ja, un arī otrādi, ka Dievam skrien pakaļ, ja, šī gadījumā Nīnivē, ja. Un tātad beigās mēs zinām, ka beidzās viss ar to, ja, ka Dievs savu viedokli maina, un Jona, protams, paliek ļoti neapmierināts, kā mēs zinām, ja, kad kā tad tā, ja, ka šitie te visi grēcinieki tomēr tiks izglābts, un es jau zināju, ka tu tāds esi, man patīk, ka Jona to saka. Un starp citu, mīļie draugi, tieši tas, ka viņš to saka, arī parāda viņa ticību, jo Dievs meklē ticību viņa žēlastībai, mīļie draugi, tas nav mazsvarīgi, ja? Nevis to, ka Dievs vienkārši ir, bet ticību viņa žēlastībai, ja? Un viņš saka, es jau zināju, ka tu tāds esi, ka tu esi žēlsirdīgs Dievs un ka tu viņus apžēlos, ja? Tāpēc es negribēju iet uz turienu, redzu, un beigās tā arī sanāca, ja? Un Dievs viņam saka, ja, un tur mēs pēc tam redzam, ka Dievs viņu bišķiņ tā kā paķer uz zobu un bišķiņ pārmāca, ja, ar to augu, kurš izaug un dod viņam ēnu, jo viņš tagad ir apmeties bišķiņ ārpus pilsētas tādā pakalnā un skatīsies, kas tagad te būs to pilsēti. Viens komisks varonis, vai ne? Un tad Dievs viņam izaudzē to augu, kurš viņam dod tādu patīkamu ēnu, un pēc tam tas augs atkal nokalst, un viņam ir atkal dusmas un bēdas tā, ka viņš vairs dzīvot negrib, ja, un saka, ņem kungs mani prom. Un tad Dievs viņam saka, ja, tev sāp sirds par rīcinas stādu, par kuru tu nemaz nebija pūlējies, kuru tu nebija izaudzējis, kas vienā naktī tapa un vienā naktī bija atkal pa galam. Un kā tad, lai man nebūtu žēl Nineves tādas tik lielas pilsētas ar vairāk kā 120,000 iedzīvotāju, kas vienkārši nezina atšķirt savu labo roku no kreisās rokas un kuriem pieder daudz lopu. Tātad šeit mēs redzam, ja, ka Dievs ir žēlsirdīgs Dievs un viņš negrib grēcinieka nāvi. Ja. Tieši tāpat, mīļie draugi, ja mēs domājam par Jeruzālemi, ja mēs domājam par Izrēlu, ja, jūs padomājiet, mīļie, cik ļoti, ja, Izrēla tauta, ebreju tauta ir apgrēkojusies pret Dievu, ja, tātad atstumjot Mesiju, ja, noraidot, ja, tā kā ir teikts, viņš nāca pie savējiem. Ja, mēs arī redzam to evaņģēlijos, kad viņš saka tai sievietei, ka nav labi bērniem domāto maizīti suņiem atdot, ja, tātad viņš nāca pie savējiem, pie Izraēla tautas, pie ebrejiem, bet savējie viņu nepieņēma, ja, un kā tajā stāstā par to kungu, kurš uzorganizēja mielastu un aicinātie neatnāca, tad viņš izsūtīja savus kalpus, ja, lai nāk visi no visām pažobelēm, no visām vārtrūmēm, no visām ielām, no visiem tirgus laukumiem, viņš sasauc cilvēkus no visām malām.
uz šo mīlestību, un tie esam visi mēs, jā, mīļie draugi. Un šodien arī katrs mēs esam tie kalpi, kurus Dievs ir izsūtījis, pasludināt šo samierināšanos ar Dievu. Jā. Bet tātad ebreju tauta noraidīja, jā, Dievu. Un ko Dievs saka? Viņš jau zināja, ka tā būs. Jā. Ļoti labs ir šis pāns, jā, Jeremija 31:3. Ar mūžīgu mīlestību es tevi esmu mīlējis, tāpēc es tevi pievilku ar žēlastību. Atkal parādās Dieva žēlastība, jā, un zinām, ka svētajos rakstos ir teikts, un tā Dievs visus ir saslēdzis grēkā, lai visi tiktu taisnoti, jo pirmie nāks pie Dieva žēlastībā, pateicoties tam, ka ebreju tauta ir noraidījusi Jēzu, pagāni, un pēc tam nāks ebreju tauta, un līdz tam laikam viņu sirdis ir tikušas nocietināts. Un tāpēc šodien mēs redzam, ka Telaviva ir viena no pasaules liberālākajām pilsētām, ja, kā mēs zinām, ka tur šis grēks ir ļoti lielos apmēros, ja, un tas liekas paradoksāli, un par ko ļoti maz cilvēki runā, ja, iespējams kādas tādas it kā tā kā bijāšanas dēļ, bet nesaprotot, ka tas viss ir likumsakarīgi, ja, jo mums Dieva vārdā ir teikts, ja, ka grēka spēks ir likums, un mēs zinām, ka tātad ebreji ievēro šo Dieva likumu joprojām, ja, un šeit mēs redzam to likumsakarību, ja, ka cilvēks paļaujoties uz savu miesu, bet gribot piepildīt Dieva likumu savā spēkā, tātad tas ir tas paštaisnums, viņš ceļ savu namu uz smiltīm, ja, viņš nekad nevarēs nostāvēt, ja, viņš vienmēr grēkos un vēl vairāk, ja, viņš grēkos a priori un vēl 100 reizes vairāk nekā tas būtu, ja viņš dzīvot bez šī likuma, ja. Tādēļ, ka to dara likums ar mūsu miesas dabu, ja, viņš ierosina grēku. Tas ļoti ir aprakstīts apostļa Pāvila vēstulēs, sevišķi romiešu. Un es atvainojos romiešu vēstulēs, jā. Un tālāk tātad šī te Jeruzāleme ir nosaukta, jā, par garīgo Sodomu un Ēģipti, jā, kā mēs arī redzam to atklāsmes grāmatā 11. nodaļā. Un Galatiešu vēstulēs ir teikts, jā, ka tātad par šiem Agaras bērniem, kas ir tagadējā Jeruzāleme un kuri dzīvo zem lāsta, ja, un ka debesu Jeruzāleme ir Sāras bērni, ja. Tie esam visi mēs, kas esam pieņēmuši pestīšanu ticībā. Ja. Tātad tas viss ir likumsakarīgi, bet par ko ir stāsts? Stāsts ir par to, ka Dievs nav atmetis savu tautu, ja. Ka pat tur, kur ir noticis tāds atraidījums, ja, mīļie draugi, jūs varat iedomāties, ja, Dievs ir pateicis, ka viņš ir mīlējis savu tautu ar mūžīgu mīlestību, ja, un ka pienāks tas laiks, un kad viņi saņem šo atklāsmi par to, kas ir Jēzus, un kas tad būs, ja ne mirušo augšām celšanos, tā mums to saka svētie raksti. Tāpēc, mīļie draugi, Dievs ir labs, un mēs varam paļauties uz viņu mīlestību, un mēs varam piedzīvot to, ka mums nav vienmēr jābūt varošiem, mums nav vienmēr jābūt stipriem, un tieši tajā parādās šī ticība Dieva žēlastībai, Dieva mīlestībai un tam, ka mēs ar viņu esam viens vesels un nekas mūs nevar šķirt, tā kā tas ir teikts, ka ja mēs esam neusticami, viņš paliek uzticams, jo no sevis viņš novērsties nevar, ja? Tātad mēs esam viens vesels. Savukārt, ja mēs viņu noliedzam, tad viņš mūs nolieks, ja? Tātad tās ir divas dažādas lietas. Ar to, ka tu esi piekusis vai vīlies, tu nevari noliegt Jēzu, ja? Jēzu tu noliedz divos variantos. Ja? Tātad viens ir tas, ka tu atsakies no pestīšanas, ka tu saki, nē, Dievs nav un es tam neticu, visu uz redzēšanos. Otrs ir tas, ka tu kaut kādā veidā atkal ej atpakaļ bauslībā, ja tu esi bijis patiesajā atziņā, un pēc tam atkal tu ej atpakaļ bauslībā, tā kā apostļs Pāvils saka, ja jūs gribat bauslībā tapt taisnot, tad jūs bez žēlastības esat palikuši. Ja? Un arī, ja, tas viss ir ļoti atkarīgs no tā, ar kādu sirdi cilvēks to dara, cik nopietni viņš to domā. Ja.
un tā tālāk. Ja? Tātad Dievs ir sirdžu pažinājis, viņš to visu zina, mums tas nav jātiesā, ja? Par to nav jātiesā. Bet stāsts ir par to, ja, ka tikai tāpēc, ka mēs kādreiz varam būt apjukuši vai nezinoši vai sarūktināti vai sagrauti vai vēl kaut kādā citādākā veidā piedzīvot šos stāvokļus, ar kuriem saskarās savas dzīves laikā katrs cilvēks, ka mēs šajos stāvokļos varam būt pārliecināti par Dieva mīlestību, par viņa uzticību, un tieši tajā parādās ticība Dieva mīlestībai, atdusā, ja, kad mēs atdusējamies, zinot un esot pārliecināti, ka nekas mūs nevar šķirt no Dieva mīlestības. Un citreiz pat tad, ja tas ir tik, cik sinapu graudiņš, ja šī ticība ir nepieciešama, ja, tāpēc arī bieži cilvēks stāsta šo stāstus, ja? Kā tas nākās, kad visu laiku mēs bijām tā kā stīgas novilkti, un tad vienkārši man vienreiz sakāpa visu, un es apraudājos, un es izkliedzos, ja, tur, un vēl kaut ko, un pēkšņi kaut kas sakustējās, samainījās, es Dievu tuvumu piedzīvoju vai vēl kaut ko. Ja? Tātad tas ir stāsts tieši par to, mīļie draugi. Tāpēc, lai tas ir mums par iedrošinājumu, ja? Ka mēs vienmēr esam viņa uzmanības centrā, ja viņš gādā par mums, viņš lūdz par mums dienu un nakti, tā kā tas ir teikts svētajos rakstos, un Dievs ir uzticams. Ja? Aleluja, viņam viss gods un slavu mūžīgi mūžos. Amen.